Swingboard Dual – trenažieres viduklim, vēderam, gurniem un gužām. Swingboard Dual – tā ir skaista figūra, vesels ķermenis, slaids viduklis. Nodarbību laikā reliefs diska virsmās nodrošina pēdu akupunktūras masāžu. Viegls, kompakts trenažieres, neaizņems daudz vietas. To var izmantot kā darbā, tā arī mājās. Nostājieties uz trenažieru diskiem, izpildiet ķermeņa pagriezienus pa labi un pa kreisi. Izpildot vingrinājumus, jums ir jāpanāk maksimāla griešanas amplitūda viduklī, kas ļaus sasniegt lielāku slodzi un jūsu ķermeņa muskuļu nostiprināšanu. Trenažieru divkārša iedarbība. Tiek stimulēti bioloģiski aktīvi punkti, kas atrodas uz pēdām. Tas ļauj aktivizēt jūsu ķermeņa kustības aktivitāti. Tiek likvidēti liekie tauki – vidukļa, vēdera, gurnu un gūžu zonās un izvadīti toksīni. Swingboard Dual – modelē savu ķermeni ar prieku!